Mēs šobrīd atrodamies Starajā Rūsas ielā, un šeit iedzīvotājiem ir radušies nērti jautājumi. Mēs esam tās pirmās bezdelīgas, kuras trāpīja zem ekscelenta politiska lēmuma nomainīt ielu nosaukums. Mēs neesam pret, mēs esam par to, lai vadība, kas pieņem lēmumus, izpilda savu mājas darbu, paskatās vēsturiskos datus. Iedzīvotāji sūtījuši vēstuli Rīgas domai, taču domes lēmums palicis nelokāms. Rīdzinieki uzskata, ka nav tikuši uzklausīti un sadzirdēti. Pēc vēstules mēs saņēmām atbildes vēstuli, kur mums uzrakstīja, ka 4 deputāti ir izvirzījuši attiecīgo lēmumu un ka viņi neuzskata par nepieciešam izskatīt mūsu ieteikumu. Nepietika to, ka mūs nedzird, negrib dzirdēt. Mūs arī ignorē. Nu jā, jūs saprotat, tas ir politisks lēmums. Nu vai tad tiešām mums ir jācieš kāda politiska lēmuma dēļ, tikai tādēļ, ka mūsu iela ir ļoti īsa? Mēs uzzinājām, ka mums ir tas gods, tiks tas gods, nesāt Hugo Celmiņa vārdu. Mēs uzrakstījām vēstuli ar lūgumu izskatīt arī vēsturiskos nosaukumus, kuri jau ir no 13. Gadsimta. Senie nosaukumi Starajā Rūsas ielai tiešām ir bagātīgi un ar lielu vēsturi. To norāda arī vēsturniece Zita Pētersone. Pirmais fiksētais nosaukums Starajā Rūsas ielai ir Spīķera iela, un tie ir 1860. Gadi. Un tas ir saistīts ar to, ka uz šīs salas atradās arī savu veidu noliktavas, jo vēsturiski ir zināms, ka šeit ieradās arī tirgotāji no Krievijas un Baltkrievijas. 1867. Gadā Spīķeru iela tiek pārdēvēta par Trinitātes, dažkārt saukt arī par Trīsvienības ielu, jo netālu no tās atradās 18. Gadsimtā celtā Uniātu baznīca, kas vairs nav saglabājusies. Taču 1923. Gadā, kad faktiski Latvijā pirmo reizi tika izdot ielu lēmumi oficiāli latviešu valodā, šo te nosaukumu latviskoja. Tā Trinitātes iela tika pārlatviskota par Triādības ielu. Protams, ka pienāca padomu laiku ļoti daudz ielas pārdevēja, un tai skaitā arī šo te ielu nosauc par Starajā Rūsas ielu. Starajā Rūsa ir pilsēta Krievijā, Novgorodas apgabalā, un visticamāk ielas nosaukums tika dots par godu Sarkanās armijas 201. Latviešu strelnieku divīzijas cīņām pie šīs pilsētas otrā pasaules kara laikā. Kas priekš mūsu valsts un priekš mūsu tautas ir latviešu sarkanie strēlnieki? Viņi ir tautas ienaidnieki, valsts ienaidnieki. Starajā Rūsas iela nav par godu Starajai Rūsai, bet viņa bija par godu latviešu strēlniekiem. Un tur pie Starajai Rūsas karoja 130. Latviešu strēlnieku pulks. Tad, ja mums ir sliktie latviešu strēlnieki un labie, nu, tad te varbūt ir vēsturniekiem jāspriež. Tas tomēr ir saistīts ar padomju okupācijas laiku, un kaut kādā veidā ļoti ilgi šai ielai tā kā nepievērs uzmanību, bet tagad, protams, saistībā ar Ukrainas notikumiem šie te nosaukumi, kas ir doti gan Krievijas impērijas laikā, gan Krievijas okupācijas laikā, tiek vilkti ārā un tā kā pārvērtēti. Tagad iedzīvotāji ielu vēlētos nosaukt par Klīversalas ielu, bet, kā piebilsa vēsturniece, turpat netālu jau kopš 19. Gadsimta beigām atrodas Klīveru iela. Tādēļ šāds ielas nosaukums visticamāk netiktu dublēts. Turklāt Starajā Rūsas iela jau pārdēvēta par Hugo Celmiņa ielu, un nu kaislības ielas iedzīvotāju starpā nenorimst. Labāk zināt, kur mums iet un kur mums iet, un nekādas kāds ielas nebūs. Jā. A tu vas atmāti dāju? No jums jau ir, no krāpnieku. No krāpniekiem ir bedā. Jā. Nu, drausmīgi. Nu, pašas viņas lēma un tā tālāk. Un tagad drug ne. Dokumenti jau nāk man. Es jau saņem dokumentus uz to vārdu. Jā. Hugo Celmiņš. Nu. Un viņi tagad liems atkal savādāk. Nu. Un atkal pārtaucis dokumentus. Un ko citu varu taisgājuši jau uztaisījuši zemes grāmatā jau reģistrējuši. Jā, tagad jau februāris mēnesis. Jā, un kas šitie pagājieni? Iedzīvotāji, kuri nevēlas piekrist Hugo Celmiņa vārdam, nepadozies un ir apņēmības pilni cīnīties. Ir sagatavots pieteikums tiesā, administratīvā tiesā, saistībā ar pirmatnējo viņu domas lēmumu par ielu nosaukumu maiņu. Un arī sagatavots
pārsūdzības iesniegums departamenta vadībai. Starajā Rūsas iela ir viena no tām ielām, ko pārsauca Rīgas doma savā lēmumā 14. decembrī. Hugo Celmiņš tika izvēlēts, jo viņš ir līdz šim varbūt netik bieži pieminētā valsts amata persona no Latvijas laikiem, kurš tiešām pelnījis būt, ka viņu atcerās no paudzēm. Pirmkārt, viņš ir Lāčplēša ordeņa kavaliers un brīvības cīņa dalībnieks. Tāpatās viņš ir divas reizes bijis Latvijas Republikas ministra prezidents. Un, protams, viņš ir arī bijis Rīgas mērs, tā kā pietiekami iespaidīga persona un godājama. Kamēr Starajā Rusas iela latviešu politiķa Hugo Celmiņa vārdā jau pārdēvēta, tās iedzīvotāji vērsušies tiesā, jo vēlas, lai atgrieztos kāds no iepriekšējiem vēsturiskajiem nosaukumiem. Mēs noteikti sekosim līdzi, kā šīs ielas visjaunāko laiku vēsture turpināsies. Laima Baumnis, Andris Polis, Igošs Stats, 4. studija.